Skultes sašķirinātās dabasgāzes projektu varētu īstenot arī valsts. Šodien valdība noraidīja privātās kompānijas piedāvājumu par projektu, uzskatot, ka tajām bijis pārāk daudz šim uzņēmumam izdevīgu garantiju un citu nosacījumu. Un plašāk ziņo Krišs Kairis. Pērni septembrī vēl pagājušajā Saeimas Skultes sašķidrinātās dabasgāzes terminālim piešķīra nacionālo interešu objektu statusu. Valsts garantijas gāzes piegādēm tas gan nesniedza. Turpmākajos mēnešos potenciālais termināla attīstītājs atrada strateģisko investoru un iesniedz valdībā priekšlikumus par vēlamajām sadarbības formām. Šodien valdībā iesniegtos priekšlikumus noraidīja. Attiecīgais priekšlikums saturēja virkni nosacījumus, kas saistīti ar īpašu priekšrocību radīšanu regulatīvā vidē, konkrēti attīstītājam, tāpat arī virkne finansiālu saistību vai nu no Valsts akcijas sabiedrības Latvijas Energo puses vai arī no Latvijas Republikas puses. Projekta potenciālais attīstītājs par savu iesniegto piedāvājumu ir citās domās. Esam pārsteigti, ka valdība ir izvēlējusies citu ceļu, un nu, mūsu skatījumā diez vai tas būs nu, izdevīgāks valstī un gāzes patērētājiem, lai mēs varētu nonākt pie tā mērķa, izveidot savu terminālu un nodrošināt enerģētisko neatkarību. Tā kā mūsuprāt, šis bija optimāls risinājums. Valdības vadītājs šodien pēc sēdes uzsvēra, joprojām ir spēkā Saeimā noteiktais, ka termināla projekts ir jāīsteno. Klimata un enerģētikas ministrijai šobrīd uzdots turpināt darbu pie termināla izveides, lai to starp izskatītu iespēju projektu īstenot valstī pašai. Uzdevums ir nemainīgs, valdība ir saņēmusi konkrētu piedāvājumu, garantija apjoms ir tāds, kas valdībai nav pieņemams, tas mūsu vērtējumā nebūtu mūsu arī tai skaitā patērētājiem labvēlīgs, tātad turpinās skatīt citas iespējas. Premjers minēja, ka ja projektu īstenot valsts, to varētu darīt ar kapitāla sabiedrību starpniecību, kā piemēram minot elektrības pārvades operātoru, augstspriegumu tīkls. Krišs Kairis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.